Sportiskas azarts, draudzīga kopābūšana un nebeidzama jautrība ir raksturojošākais nu pat Vestienā aizvadītajām Madonsnot pašvaldības darbinieku un viņu ģimeņu sporta spēlēm. Šis ir jau 10. Gads kopš kā tradīcija ieviestas sporta spēles, apzinoties šādu pasākumu pienesumu kolektīvu saliedēšanā. Katrs mēs daram savus darbus ikdienā, kurš sēž pie datora, kurš labo mēbeles, kurš finanses gatavo un tā tālāk, bet šeit atbraucot, es domāju, ka cilvēki var atslēgties no tā visa un arī telefoni nezvana. Un tā, ka es saku, tā ir vienkārši tāda atslodze no ikdienas darba. Vienkārši ļoti jauki būt kopā ar kolēģiem ārpus darba, jo parasti ir darba sarunas, darba lietas. Šeit mēs esam paši par sevi. Esam tas, kas mēs esam. Mums varam vai zaudējam, tas ir pilnīgi vienalga. Mēs piedalāmies. Par tām aktivitātēm ir varbūt arī kāda, kas jo īpaši varbūt pirmoreiz pamēģināta, varbūt radījusi kādas emocijas, sajūtas. Man bija šautriņa mešana savā laikā tāda. Jā, es vienmēr baidījos un teicu, ka es no šķūnīša pļavā varu labāk trāpīt kā otrādi, bet izrādījās, ka nemaz tik slikti nebija. Un šodien tas pats ar baloniem bija, ar ūdeni piepildītiem baloniem arī bija ļoti interesanti. Forši jau! Forši laiks ir labs, un tad jau galvenais jāspēlē un jāgūst prieks. Beg labi. Man liekas, ka ir interesanti. Ir daudz, kas ko darīt, kur iet, kur redzēt un kur piedalīties gan maziem, gan lieliem, gan vidējiem. Man liekas, tikai jābauda. Bet kas ir tas iegūms no šādiem pasākumiem? Kāpēc kaut kas tāds ir jādara? Es domāju, tā kopā būšanas sajūta gan jau arī ir tas galvenais. Jo ikdienā jo mēs visi esam pa darbiem, pa tām darba lietām un darba sarunām. Un tad mēs varam brīvi atslēgties un atbrīvoties. Šeit nav olimpiskās spēles. Protams, katrs grib uzvarēt, iegūt kādu kausu un tā tālāk, bet es domāju, ka tas vienkārši ir tāds vienojošs pasākums, kas noteikti ir vajadzīgs arī turpinājumā, un no tā tikai visi ir ieguvēji. Un tie sporta veidi, kā es saku, tie ir tādi ļoti demokrātiski, kur var piedalīties pilnīgi visi. Pasākums tiešām, vismaz pagaidām izskatās, ļoti izdevies. Ticu, ka tā būs arī tālāk. Un ļoti liels prieks, ka šeit ir ne tikai vidējās un jaunās paaudzes pārstāvi, bet arī lielāku gadu gājuma un dažādu profesiju pārstāvi. Sportorgi, kantora cilvēki un tā tālāk, tāpēc, ka tās ir pašvaldības sporta spēles un tās aptver visas mūsu 14 pašvaldības, kas, manuprāt, šogad ir pulcējušās pilnā skaitā. Beidzot, mēs esam visi 14, kustamies, spēlējam, saulītas spīd, viss notiek! Jāpiebilst, ka kopvērtējumā sporta spēļu uzvaras Lauri tika Madonsnoda pašvaldības komandai, Gotpilnā otrā vieta praulēniešiem, savukārt trešā vieta Aronas pagasta komandai. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.